Sēž istabā vecmam sauc, dēliņ, nāc skatīties, tūliņ sāksies Eirovīzija. Aizie pie viņas skatāmies 20 eiro parādās un izgaist. Beidzās. Kurš uzvarēja? Hz. Vecmam saka, atver logu, dēliņ, lai vasaras vējiņš ienāk. Aizie atver, tur ienāk vasaras vējons. Thanks. Outstanding host. It is very important. Paskatos pa logu, tur Jānis lejā dedzina kūlu. Noja saka, loksis, kūdu zāli dedzina. Viņš teikt, tā nav zāle, tie Trumpa mati. Kāpēc dedzina matus? Jo man teica, ka viņš ir sliktais. A, kas ir labais? Reku nāk, labais, puika, pozitīvs tēls. Es saku, nu, kas man jādara, lai es būtu labs? Viņš saka, jāklausa savu vecmam. Es saku, oh, labs padoms. Aiziet pie vecmams klausos. Laurel. Nu, ko tu dzirdi, dēliņ? Vienīgais, ko es dzirdu, ir sevi ar dziru. Izvelk pudeli nav. Ā, vēl nav atgriezusies no uzvaras svinībām. Nu, kas jādara, jādara.